Re, viss ēters ir te! Jāņa akurātara mājas atmosfēra ieved apmeklētājus 20. Gadsimta 30. Gadu radošās inteliģences dienas ritmā un svētku noskaņās. Šobrīd atklāta izstāde, kad vēl bija prieks – preses ballēs 100. Šogad paiet 100 gadi, kopš preses balles Latvijā sākās. Tas bija 1922. Gadā, kad Latviešu rakstnieku un žurnālistu arotbiedrība svinēja 100 gadus, kopš Latvijā ir drukātais preses izdevums. Bija izstāde Mākslas muzejā, akts Nacionālā operā. Un noslēgumā nolēma, kaut ko vajag. Tā varētu būt balle. Jānis Jānsudrabiņš jābrauc uz preses balli. Nevar vienā laidā makšerēt un zvejot. Vismaz reizes gadā vajag arī dejot. Un balles sākumā viesus sagaidīja. Viesus sagaidīja rakstnieku un žurnālistu arotbiedrības valde. Tā ir vīriešu valde. Tā vidējā frakta piederēja Jānim Akurātaram, blakus ir Teodora Reitera frakka un Jāņa Enzelīna frakka. Preses balles notika armijas virsnieku klubā. Tas ir apmēram tur, kur tagad atrodas kongresnāms. Tās organizēja ar vērienu, izveidoja ielūgumus un goda kartes, dekorēja telpas un drukāja īpašus preses ballē veltītus izdevumus, vāca ziedojumus loterijai un uzstāties aicināja operas solistus un aktierus. Lūk, masku pāri slidēja viegli. Balles tas bija īpašs notikums dāmām, kurām īpaši gatavojās, jo bija jāsagatavo tērpus. Nevarēja ar tādu pašu kleitu, kādu gāja tur iepriekš uz kādu dzimšanas dienu vai uz kādu citu balu doties uz preses balu. 20. Gados nāk modē spožais, brokāti, zīdi, pat parūkas ir spožas. Lūk, šeit ir aktrīzes Emīlijas Bērziņas parūka un arī kleita, kur varējāt redzēt filmā par mūsu preses karalieni Emīliju Benjāmiņu. Ir preses balle šovakar jau. Kur visi būs apvienoti. Ak, ļautiņi, esiet jau nomodā, ka tiekat tai kāzu namā. Populārākās balles Latvijā preses balles notika no 1922. Līdz 1938. Gadam, līdz preses biedrība nolēma balles vairs nerīkot, jo tā esot izšķērdība. Labāk organizēt koncertus un rakstnieku vakars. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.